mēs ekrānos pavadām ilgāk, nekā mums šķiet mēs pavadām. Gan mēs paši kā pieaugušie, gan mūsu bērni. Mums bija slikta pieredze, kad mēs nopirkam iPadus, un tad viņi aizņēma tā dienu pa dienu, to vairāk un vairāk laikā. Un kaut kāda diena mēs jau saprotam, ka tas aizņem visu brīvu laiku. Tā viena no nelaimēm, ko telefons dara, ir tā bērniem tā miega režīma čakarēšana. Tad, kad esam blakus un kopā un sarunājamies, tad telefons tiek nolikts. Ja mamma dara kaut ko steidzamu, tad viņa atvainojas, pasaka, ka pabeigs, un tad pievēršas meitai. Dažkārt ļoti interesanti sarunas vidū es vienkārši saprotu, ka darbs pagaidīs, tagad es uzklausīšu, ko gribu man teikt mans bērns. Ka varētu paņemt matračus, ka mums ir kaut kāda viena liela diezgan pietiekama, lai var uz viņiem var apsēties, un mēs tā kā braucam lejā pa trepēm. Ekrāna laika ierobežojums ir atbilde, kad ir laiks būt kopā, fiziski un emocionāli būt kopā.